Jo kurš ir labākais amatieru koris? Kurš var nodziedāt visprecīzāk, vissarežģītākās dziesmas? To dziesmu un deju svētkos šodien skaidroja koru karos. Un jau no rīta sākušies koru kari dziedātājiem ir emocionāli atbildīgi, jo vārdus un melodiju sajaukt nedrīkst. Un arī fiziski tie ir nogurdinoši, jo dziedāšana prasa spēkus. Kā dziedātājiem tas šodien veicās? Uz koru kariem devās Dinī Jemeļānova. Smaids sejā un nosvīdusi piera. Šorīt bija jau tiem kora dalībniekiem, kas pirmie kāpa uz skatuves Latvijas Universitātes lielajā aulā. Nu, kā mēs jau vingrojām tur uz skatuves, nu, patās ar kustībām un visādi. Nu, fizisks darbs, dziedāšana ir fizisks darbs. Tur dedzina kalorijas, ka tik, nu. Kādam piedalīšanos koru karos, ko var dēvēt par amatieru koru eliti, ir ierasta lieta. Citiem jauns nepieredzēts izaicinājums. Ir jāparāda gan forte, gan piano. Ir jāparāda, ka mēs spējam gan ātrāk dzierāt, gan tā lēnāk. Un katrā tajā vietā it kā šķiet, nu, kas tad piano klusi nodziedāt, bet īstenībā tas ir tas, kur to jaudu vajag visvairāk. Kas ir tas, ka pēdējais, kas koristiem ir galvā pirms iziešanas? Mūsu vārdi. Patiesībā, laikam, diriģenta vārdi. Mm-hmm. Un arī doma par to, ka nu, šeit vajag saņemties un šeit vajag izlikt to visu maksimumu. Uzstāšanās ilgst apmēram 6 minūtes. Jāizpilda 2 skaņdarbus, vienu obligāto, otru pašu izvēlēto. Vīru kori no Latgales, piemēram, izvēlējušies izcelties ar tautas dziesmu izpildīšanu oriģināli apderēs. Karavīriem, kuri iet talumā, nu, ziemā, visi ir balti, un tad tā māsa skatās, jā, kas tie. Kas tur nāk? Ja? Pilnā dramatizma dziesma, es uzskatu, ka ar ļoti tādu mūsdienīgu kontekstu. Jaundarbs ir latgaliešu tautas dziesma Čīčī apdere. Tas ir par tādu dzīves prieku, humoru, nelielu Čīčī, tādu ironijas devu par sevi, par apkārtējiem. Žūrijām gan joki nav prātā. Tās vada pašmāju profesionālo koru vadītāji, taču palīgā ieradušies arī kolēģi diriģenti no ārzemēm. Igauņiem, kas arī ir dziesmu svētku tradīcijas nesēji, piemēram, šāda koru kara nav, apgalvo diriģents Risto Josts. Tas ir daudz vairāk nekā dziedāšana. Tas parāda kora statusu. Tas liek koriem būt augstu motivētiem. Tas noteikti ir kas tāds, no kā mēs igauņi varam mācīties. Notīs diezgan daudz, kas ir ierakstīts par to, kur kāds raksturs un skaļāk un klusāk, bet tomēr tas muzikālais vērtējums tā nu, ir mazliet tāda nu, dvēseles un jušanas lieta. Izskanot panorāmai, izskanēs arī pēdējie šo dziesmu svētku koru karu priekšnesumi. Vakarā gan 2030 tiešēdē Latvijas televīzijā varēs sekot līdzi, kuri tad ir izpelnījušies augstākos novērtējumus. Dīnija Miļanova, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.